Sveicināts, mīļais skatītāji! Kā jūs redzat, man šoreiz esmu viens, ar mani svici palicis Skotijā. Bet tas nekas, slava Dievam, raidījumi turpinās. Un ko es jums gribu šodien pateikt, ka nav pilnīgi nekādu problēmu, ja tu esi ar Kristu. Izstāstīšu ļoti īsi, es agrāk biju vienās problēmās, pirms Jēzus Kristus. Manā sirdī bija tukšums, un es domāju, kā lai šīs problēmas atrisina. Sāku pīpēt, domāju, ka vispīpēt var kaut kādī, kā tām problēmām tikt vaļā nevarēja. Sāku lietot alkoholu, narkotikas, un īsāk sakot noslīdē ritīgi zemē. Mēģināju taisīt trīsreiz pašnāvību arī, protams. Nekas nesanāca, paldies Dievam, un tad mani uzaicināja uz vienu dievkalpojumu, uz kuru es negribēju iet. Dargais skatītāji, es zinu, ka tev arī daudz kas ir noriebies, tev daudz reizi ir aicinājuši dievkalpojumu, noteikti neizgājis, bet es aizgāju slautam kungam. Un Jēzus Kristus man tur pieskārās. Ar manī notika tas, ka pēc viņa pieskāriena es varēju sākt viņu runāties, saprotiet, es varēju sākt viņam uzdot jautājumus, runāt ar viņu, un viņš man varēja atbildēt. Es sāku dzirdēt Dievu. Pēc Dieva pieskāriena es sāku dzirdēt viņu. Un man uzreizām izveidojās saruna ar viņu, nu, to sauc par lūkšanu. Es sāku runāt ar Dievu katru dienu, saprotiet. Un jo es vairāk viņu runāju, jo es vairākas brīnišķīgākas lietas uzzināju. Viena no visbrīnišķīgākām lietām, runājot ar Jēzu, ko es uzzināju, ka viņš saka, metiet visu savu zudīšanos uz mani, ņemat manu jūgu. Jo mans jūgs ir viegls un patīkams. Iedomājieties, Jēzus man saka, klausies, dārgais draugs, met visas savas problēmas, visu savu zaparku uz mani un ņem manu jūgu, jo mans jūgs ir viegls un patīkams. Svarotiet, un tāpēc es vairs neesmu problēmās. Jo tikko problēma nāk manā virzienā, es viņu vienkārši atdodu Jēzum. Un visu laiku dzīvoju ar Kristu. Un nav nekāda problēma. Un dzīve brīnišķīga, un izstāstīšu nobeigumā vienu brīnišķīgu liecību. Ļoti bieži man arī Jēzus sūta uz kalniem slēpot. Man patīk slēpot, snovot. Un biju vienā trasē. Un tur bija ļoti daudz trašu. Un pie viena pacēlā es piebraucu, protams, es apsēžos blakus, apsēžās cilvēks un uzbraucam augšā. Un Dievs man saka, ko viņam teikt. Es to dzirdu, es viņu runāju ar šo cilvēku. Iedomājieties, tras cilvēku bija ļoti daudz. Es ar šo cilvēku braucu augšā vienā krēslā 7 reizes. Iedomājieties, tā nav sagadīšanās. Sagadīšanās nevar notikt 7 reizes, kad uzbrauc augšā. Un katrs tajā barā kaut kur aizbrauc, tur stāv rinda, un mēs abi divi saplūstam kopā atkal visu laiku. Un mēs runājam ļoti ilgi braucot augšā, un kas bija ļoti interesanti, kad viņš bija diezgan bagāts cilvēks, viņš teica, esmu izprovējis visu, viņš saka, ar parašūtu lec, vēl es kaut ko daru, viņš saka, esmu iegājis jogā, viņš saka, tur ar reiki nodarbojos, vēl ar visu kaut ko, viņš saka, nodarbojās viņš. Bet es viņam uzdevu beigās vienu jautājumu. Vai tev ir kontakts ar Dievu? Un viņš teica, zini, kontakt ar Dievu man nav. Es to visu laiku gribētu. Es gribētu, es eju uz to, lai man būtu kontakts ar Dievu. Bet es nevaru viņu dabūt šo kontaktu. Es esmu caur visurien izgājis. Kā esmu teicis, viņš bija caur budismu, caur hinduismu tur gājis, caur reiki. Es viņam saku, tur es saku, nav kontakta ar Dievu, es saku. Kontakts ar Dievu var būt tikai caur Jēzu Kristu. Es saku, ja tu pieņemsi Jēzu Kristu kā savu glābēju un tos visus mēslus atmetīsi, es saku, tev momentāli atvērsies, es saku, būs kontakts ar Dievu. Un viņš manim pateica, viņš saka, klausies, viņš saka, es redzu, ka tu esi augstākā līmenī nekā es. Viņš saka, es padomāšu to, ko tu teici. Un tad mēs izšķīrāmies un atkal brauc lejā, un es šo cilvēku vairāk nesatiku. Jo Dievs uz viņu pateica to, ko viņš gribēja. Jo Dievs redz, ka mēs meklējam. Viņš redzēja šo cilvēku, ka viņš meklē viņu, bet viņš meklē velnu viltojumos. Velns ir sataisījis tik daudz viltojumus. Visādas maldu mācības, visādas reliģijas viņš ir sataisījis. Bet vienīgais patiesais ceļš ir Jēzus Kristus. Un velns ir aizmālējis visai pasaulē acis.
Visi kaut ko tur sēž, tur imitē kaut kā, vēl kaut ko tur zini, visādās stājās, tur sēžās, tur visādās pozās. Tad tu vari sēsties, kādā tu gribi pozā. Tikai Jēzus ir tas, kas tevi var runāt. Bet tev vajag atvērt sirdi viņam un pieņemt viņu kā savu glābēju, slavu Dievam. Un man ir kontakts ar Dievu katru dienu. Katru dienu es viņu runāju, jo es vairāk runāju, jo viņš man vairāk piepilda ar mīlestību, ar prieku un ar svētlaimi. Saprotiet, jo tu būsi tuvāk Dievam, jo vairāk prieka būs tavā dzīvē. Paldies, mīļais klausītājs, lai Dievs tevi svētī un izdara pareizo izvēli. Āmen!